Re! Viss ēters ir te! Nedienas ar sabiedriskā transporta reisu nodrošināšanu Ogres un Aizkrauklas novadā turpinās. Un ir atklājusies vēl kāda problēma. Līgums pasažieru pārvadātājiem paredz, ka vismaz 60% autobusu jābūt iespējai iekāpt arī ratiņkrēslā sēdošam cilvēkam. Un invalīdam braukšana jāpiesaka vismaz diennakti iepriekš. Savukārt pasažieriem ar bērnu ratiem iespēja braukt atkarīgi no ratu lieluma. Daži tiek iekšā, daži ne. Kopš jūlijas sākuma Sijā Liepājas autobusu parks nespēja izpildīt visus solītos pasažieru reisus Ogres un Aizkrauklas novadā. Daļa reisu tiek atcelti joprojām. Tikmēr satiksmes ministrs Tāls Linkaits RTV kā galveno problēmu akcentē nevis pārvadātāju atbildību, bet faktu, ka nozarē trūkst autovadītāji. Šoferi noveco, mēs redzam, ka viņi tiek vilināti strādāt par kraus mašīnu šoferiem, lielākas algas. Un tas nozīmē, ka mums nākotnē draud šoferu deficīts. Savukārt pēc ministra sacītā, šobrīd situācija Ogrē un Aizkrauklē esot atrisināta un pakalpojums tiekot nodrošināts. Runa par atsevišķiem reisiem, atsevišķos maršrutos, kur mēs esam uzdevuši autotransporta direkcijai atrast piemērotu risinājumu. Arī autotransporta direkcija, kas ir pārvadātāja Liepājas autobusu parks, līguma konkursa kārtībā noslēgus uz 10 gadiem, vēl septembra sākumā pēc neizpildītajiem reisiem Ogrē norādīja iespējamo līguma laušanu, bet tagad saka, situācija esot normalizējusies. Patiesībā ir kaut kādi atsevišķi reisi, kuri izkrīt ārā, bet tur ir bijuši arī tehniskas problēmas. Šobrīd Liepājas autobusu parks atkal ir sasparojies. Citās domās gan ir Ogres noda pašvaldībā, kur iedzīvotāji sūdzības par neizpildītajiem reisiem tiekot saņemtas joprojām. Autobusu parks vairāk nepublicē mājaslapā reises, kuras viņi atceļ Ogrē. Tas nozīmē to, ka mums ir pārliecība, ka šie reisi ir. Vecāki palaiž savus bērnus uz skolu, viņi ir tas pietur, bet viņi nekur nevar aizbraukt. Es varēšu tikt iekšā? Jūs zināt, ka, lai jūs varētu tikt iekšā, ka jums bija jāpasūt dispečeriem un jāpasūt autobusu. Tiešām. Mums ir speciāli jāpasūt autobusu. Turklāt, līdz ar pārvadātāju maiņu, Ogres nodā iezīmējusies vēl viena problēma – autobusu piemība cilvēkiem ar kustību traucējumiem un vecākiem ar bērnu ratiem. Tas nebija smieklīgi, ka viņš man atbildi, jūs zvana dežurantam, kur ir rakstīts, ka man ir jāzvana, jāpiesaka. Nu nekur, es te lasu, nu kur tas ir rakstīts? Nu, es nevaru ieplānot, ka tad, kad es nākšu un es redzu, ka viņš ir, tad es ar viņu braukšu. Nu, ikdiena nav ērti. Ja tev pielāgojas tur vienam vai diviem reisiem dienā, kad tu vari aizbraukt, bet es, nu, tā kā, man nav noteikta darba laika, kad es braucu, tad es varētu kaut kā sarunāt. Autotransporta direkcijā RTV skaidro, nolikums paredz, ka pārvadātājiem ir jānodrošina vismaz 60% autobusu, kas pielāgoti cilvēkiem ar kustību traucējumiem, un šāda kārtība ir visā Latvijā, tostarp, ka reizes ir jāpiesaka. Bet, nu, tur nebūs bluži tā, ka jūs varat pieteikt to, es nezinu, 15 minūtes iepriekš vai stundu vai pāris stundas iepriekš, vislabāk to ir darīt tomēr iepriekšējā dienā, jo pārvadātājiem tajā brīdī ir jāpārkārto tie maršruti, kā es teicu, autobus nav visur. Tādi. Var gadīties, ka tajā reisā brauc tāds autobuss, un tam viņam, protams, ka viņš nodrošinās. Ogres noda domes deputāts septembra sākumā vērsās pie ministru prezidenta Krišjāņa Kariņa, pieprasot izsludināt nodā ārkārtas situāciju saistībā ar ielgušajām problēmām sabiedriskajos pārvadājumos. Reaģējot uz pieprasījumu, ministru prezidents uzdevis satiksmes ministrijai izvērtēt iesaistītu institūciju un amatpersonu atbildību. Dace Siliņa, Kristaps Dravinieks, Vidzemes televīzija.